Un noslēdzot šos kopīgos lūgumus, no visas sirds lūgsim par mūsu mīļo Latviju, kam ir grūti laiki, bet ticēsim tam, ka mēs ar savu lūgšanu varam darīt lielas lietas. Tiešām lūgsim tā, kā mēs pirmīt lasījām šajās pārdomās, lūgsim ticēdami, ka mēs saņemsim, un lūgsim visas Latvijas vārdā, un ticēsim, ka mēs saņemsim Dieva žēlastību. Āmen. No 85. psalma. Kungs, tu biji labvēlīgs savai zemē, Jēkaba likteni pavērsi uz labu. Tu atlaidi vainu savai tautai, apseidzi visus viņas grēkus. Tu aizturēji visas savas dusmas un atkāpies no savas bardzības. Atgriez mūs pie sevis, Dievs, mūsu pestītāji, un novērs no mums savu rīksti. Vai tad tu uz mums dusmosies mūžīgi un savu bardzību paturēsi uz paudžu paudzēm? Vai tad tu neatjaunosi mūsu dzīvi, lai tavu tauta priecātos tevī? Parādi mums, Kungs, savu žēlsirdību un dāvā mums savu pestīšanu. Es klausīšos, ko saka Kungs Dievs, jo viņš sludina mieru savai tautai un saviem svētajiem, ja vien tie atkal nekrīt savā neprātībā. Patiešām, viņa pestīšana ir tuvu tiem, kas viņa bīstas, lai mūsu zemē mājotu godība. Žēlastība un uzticība, lai sastaptos, taisnīgums, lai sniegtu skūpstu mieram. Patiesība tad izaugs no zemes, un taisnība raudzīsies no debesīm. Tad Kungs mums dos svētību, un mūsu zeme dos savu augli. Taisnība staigās viņa priekšā, un pestīšana sekos viņa pēdās. Āmen. Lūgsimies. Kungs, mēs Tev pateicamies par mūsu skaisto zemi Latviju, un mēs lūdzam vairo mūsos un visos Latvijas iedzīvotājos mīlestību pret savu zemi. Un mēs lūdzam, lai mēs ar savu dzīvi, ar saviem vārdiem un darbiem vēlam cits citam un mūsu zemē nevis lāstus, bet svētību. Mēs Tevi lūdzam, Kungs. Mēs lūdzam, apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Mēs lūdzam, apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Psalmā ir teikts, Dieva pestīšana ir tuvu tiem, kas viņa bīstas, lai mūsu zemē mājotu godība. Kungs, māci mums dzīvot pēc Tava prāta. Kungs, dari, lai mēs ievērojam Tavus likumus, tā lai mūsu zemē atgriežas Tava svētība un lai Tava godība mājo mūsu vidū. Mēs Tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Mēs lūdzam,
Kungs, mēs ticam, ka kopā ar Tevi nav bezcerīgu situāciju. Tāpēc mēs Tevi lūdzam atjauno mūsu zemes svaigu. Dievs svētī Latviju. Šķīstī Latvijas cilvēkus no visas bezdievības, negodīguma, ļaunuma, nešķīstības, egoisma, mīlestības trūkuma. Šķīstī mūs no kalpošanas naudai, mantai un varai. Mēs Tevi lūdzam, Kungs. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs, mēs lūdzam. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs, mēs lūdzam. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Kungs, Dievs, apžēlojies par mūsu zemi un ved to atpakaļ pie Tevis, pie Tava svētuma un pie Tavas svētības. Mēs Tevi lūdzam, Kungs. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs, mēs lūdzam. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs, mēs lūdzam. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Kungs, Dievs, mums ir kauns par to, cik daudz negatīva ir iesakņojies mūsu raksturā un dabā. Par to, cik ļauni un nenovīdīgi mēs spējam būt pret saviem brāļiem. Par to, ka mēs tik viegli pamanām otru kļūdas, bet tik neredzīgi esam tad, kad mums ir iespēja kādam palīdzēt vai priecāties līdzi otra priekam. Kungs, mums ir kauns par to, ka mēs tik viegli ļaujamies negodīgumam, puspatiesībām, noklusēšanai. Kungs, piedod mums, mēs Tevi lūdzam, Kungs. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs, mēs lūdzam. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs, mēs lūdzam. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Mēs no jauna lūdzam, Dievs, pārveido mūs, atjauno mūs, liec mūsos jaunu sirdi, tādu sirdi, kas tiecas pēc Tavas gribas piepildīšanās, tādu sirdi, kas ilgojas pēc Tava svētuma. Kungs, dod mums tādu sirdi, kas stingri atsakās no visa, kas nav ar Dieva svētumu savienojams. Šķīstī mūsu savus bērnus, Dievs. Mēs Tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Mēs lūdzam, apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Mēs lūdzam, apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Kungs, Dievs, mēs lūdzam, sveitī tos, kuru rokās ir vara, pieņemt lēmumus, kas skar visu Latviju. Kungs, dāvā visu līmeņu vadītājiem savu gudrību un jo īpaši Dieva bijāšanu. Kungs, mēs lūdzam par Saeimas deputātiem, par mūsu valdību, par mūsu valsts prezidentu. Kungs, Dievs, svētī viņus visus. Kungs, Dievs, pārveido viņus visus. Kungs, Dievs, iejaucies visā, kas nav no Tevis. Kungs, Dievs, dāvā šo žēlastību, ka viņi uzlūkot savus pienākumus kā kalpojumu. Mēs Tevi lūdzam, Kungs. Apžēlojies
Mēs pateicamies Tev, Kungs, Dievs, par to, ka Latvija ir Māras zeme, par to, ka Tavas mātes jaunāms Marijas īpaša aizbildniecība ir pār mūsu zemi. Dieva māte, Māras zemes karaliene, mēs lūdzam aizlūdz par mūsu zemi Latviju, lai Dieva likums nosiprinās tajā, un lai ticība, cerība un mīlestība atjaunojas katrā Latvijas cilvēkā. Mēs Tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Mēs lūdzam, apžēlojies un uzklausī mūs, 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 Dievs. Apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Mēs lūdzam, uzklausī mūs, Dievs. Mēs lūdzam, uzklausī mūs, Dievs. Mēs lūdzam, apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Mēs lūdzam, apžēlojies un uzklausī mūs, Dievs. Un noslēdzot mūsu lūgšanu par Latviju, lūgsim mūsu Dievu ar mūsu himnas vārdiem. Dievs svētī!